Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. Latvijas izlase ir nodrošinājusi vietu pasaules kausā. Jau rīt spēle būs, tas ir šodien, ar, iespējams ar Lielbritāniju. Un ir vērts parunāt par tālākiem plāniem kopā, kā vienmēr, ar Jāni Gailīti. Un mums jau tradīcija, ja mēs runājam, tad mums iet ļoti labi, Jāni. Apsveic vispirms mūsu vārdā, visu kolektīvā. Mēs bija liels prieks, kad jūs praktiski, nu, godīgi sakot, tā, esat bijis šokējuši basketbola sabiedrību. Un tā, trīs kārtas pirms beigšanas esat jau pacēluši karogu uz pasaules kausa finālu. Tā kā vēlreiz apsveic. Patīkam, jā, protams, patīkam. Nu, stāst visu pēc kārtas. Mums bija intervija pirms spēles. Tu ļoti, visu ļoti labi izskaidroji. Man cilvēks attika uz ielas. Es, kas saka, labi atzīmēju, un tad man izskaidroja, viss klausās to interviju, un saka, ko Jānis pateica, tā arī viss bija. Tie grieķi bija tāda arī lohi bija. tik vienkārši. Nē, labi, bet zikā, cilvēki uztver tās lielās lietas, nevis tās sīkums. Nu, bet principā mēs ar te skatījāmies, es arī Kristaps man komentēju, viņš teica, nu tāda, kā teikt, zemnieki, ja, bija grieķiem, ja, ar ko krokam. To vārdu uzmanīgi, jā, bet, ne, nu, jā, nu spēle, nu tad. Nu, ko jūs gaidījāt un kas nospēlē, kas nenospēlē? Nu, principā, kas nospēlē, jo tik pārliecinoši uzvaru neviens negaidīja. Nu, taktiski tu domā. Jā, nu, es domāju. Taktiski tu redzēji, kā tā pirmā ceturdaļa bija. Tur likās, ka nekad nebeigsies. Ja, tur mētāji, tur sods visu laiku. Ja, un ja mēs ļoti šitajā, pretīgi. Jā, un tas bija tas, ko grieķiem vajadzēja. Tāda, viņi tur jānostādies. Bet kur aizgāja? Man liekas, aizgāja tomēr tās pirmās pazīmes bija. Pāris tās, mums tāds noturošs, tāds presings bija, ja, un viņš tā kā nedaudz pasteidzināja grieķis, viņi kaut ko tur izmeta, mēs uzreiz dabījām pretī kaut ko uzskriet, ja, un tas ritms aizgāja tāds. Un cits, jā. Un jā, un tad mēs ar to presingu arī, tomēr it kā viņš neko nedeva ar tādu rezultātu, bet ir ritmā mēs uzspiedām vairāk to savējo kaut kādu, ja. Un baigi ātrāk jau mēs neizskatījās, ka bijām gatavi arī spēlēt. Jā, mums tomēr, nav jau arī tāds saspēles vadītāji. Jā, mums nav tie ātrie saspēlnieki, mums tomēr pieredzējis sastāvs ir. Jā, un mēs galā kā metam labāk nekā viņu kopumā. Nu, līdz ar to, jā, nu, mēģināja viņu nospiest tos saspēles vadītājus ar to tad presingu. Jā, tur, nu, strēlnieks jau pieredz Zorikam grūtāk. Nu, strēlnieks, man liekas, nospēlēja izcils spēlē. Viņš labi, viņš labā arī šodien treniņā. Vienu no labākam spēlēm, šeipā, ko es biju. Jā, bet viņš labā šeipā. Jo ko mēs redzējām no strēlnieku visu laiku? Viņš jau pa vasarām, jā, viņš jau bija Eurolīgā, viņš jau nekad nav bijis, tiksim, sezonas laikā uz izlases. Pēdējo reizi viņš bija tad, kad tur, toreiz viņu izcels. 19. gadā, es šodien runāju ar viņu. Ja. Uz tur, ko viņš to traumu dabu un zaudēja to maču. Ja. Tā bija vienīgā reize. Tā kā tas bija principā pirmo reizi, ka viņš uz normālu logu ir atbraucis. Viņš laikšu bija Eurolīgā. Ja. Tā kā viņš arī, nu, viņš labā formā, viņš labi iztījās. Un, protams, nu, to, ko mēs runājam, tīma nezināmais. Ja. Nu, ot, viss ir kārtībā. Nu, labi, tagad tu man iztāsti to nezināmo. Tas ir Latvijā pats aprunājumākais temats. Ja. Neaprunā Jāni, aprunā viņa ārpus dzīve. Nevienam neinteresē, kāds viņš ir laukumā. Visi ir aizmirsuši, kāds viņš laukumā. Viņa frizūra, jā, NBA pirmā bija, otra bija, nu, Anna, kas ir sankcijās tikusi, jā, un visam basketbols nav. Un Čels atnāk un nospēlē. Tad treniņos jūs jau redzēt, ka viņš bija normālā formā. Ko jūs treniņās redzējāt? Un kā jūs izšķīraties uz viņu uzliktumā? Nu, zin kā, ja viņš ir atbraucis un ir šeit, un principā tā bija viņa iniciatīva braukt pirmam kārtam. Nu, nebija tā, ka viņam tur zvanīja un tā. Jā, skaidrs, ka viņu uzrunātu, bet viņš teica, ka es gribu pirmkārt, jau laicīgi. Līdz ar to tā bija viņa iniciatīva braukt. Tas nozīmē, ka viņš arī būtu, nu, ir gatavojies, jā, viņš jau tā kā ir jau gatavs tur atbraukt, viņam ir vēlēšanās. Nu, otrs, nu, tāda kalibra spēlētāja, jā, nu, tomēr viņš ir Eurolīgas veicis. Nu, šodien nav, bet līmenis viņam ir. Nu, otrs viņš ir, nu, Krievijas sakot, mužiks, jā. Nu, tomēr viņš Zenītā bija komandas kapteins, Zenītā. Nu, viņš Himkos spēlē. Jā, nu, Himkos, bet, nu, Krievijā Zenītā komandas kapteins viņi atbildē. Nu, tā, jā, savā laikā, jā. Viņam ir balss, viņam, nu, tā, viņš aizsardzībā runā, jā? Nu, viņš runā gan aizsardzībā, bet viņš vienkārši runā ar cilvēkiem, viņš, kā saka, var pavilkt uz augšu kaut kur tīri ar savu esamību. Viņam nekas nav jādara, jā. Nu, tā kā viņš, jā, nu, mūžīgs viņš ir tādā ziņā un nu, būtu muļķīgi viņu kaut kur tur mēģināt varbūt uz maiņu vai kā, jā. Nu, tur viņš ir jāliek lietā. Nu, ja viņš pats sapratīs, viņam neies tā spēle. Nu, skaidrs, ka viņš kaut kādu vienu metienu noteikti noforsēs sākumā, nu, ar to lielo vēlēšanos. Bet pirmo viņš iemet. Pirmo viņš iemet, aizgāja tur labi un uzreiz viņam bija pieskāriens un tur
arī, nu, principā es nevaru pateikt, ka viņš nav spēlējis pusgadu. Nē, nu jā, nu nevaru pateikt. Man arī uzdot to jautājumu, es varu gadu nespēlēt, bet es varu vienu spēli nospēlēt. Nu, iznāk to pirmo var nozīmēt. Es nezinu, kas būs nākošajā, bet labi, paldies Dievam, tā augšē tā nav nekādas nozīmes. Jā. Pēc būtības, jā, tad turnī tabulas, bet var nospēlēt. Un tas, piemēram, mēs runājam, ka latviešu treneri nekad mūžā, nu, ja tas būtu Štelmachers, Vecvagars vai kāds, tur nekad tim nebūtu izlikuši. Jo viņi būtu iespaidojušies no tās sociālās spiediena. A kas, Bjanki jau arī nācās atbildēt? Publiski intervijām. Es jau te nepirkšu Timam Rīgā principā atvaļinājumu. Kā? Nu jā, viņš atbrauc spēlēt. A treniņā? Nu, piemēram, nu, ir jau kaut kāds ņūks, jūs ieraudzaties, jūs taisat kaut kādu treniņu, un jūs redzat, ka viņš tomēr ir līmeņu spēlēt. Jā, protams. Nu, tas ir tas galvenais arguments. Nu, tas ir galvenais arguments. Nu, protams, kad ir vienmēr mums tas kolektīvs. Nu, kur tā doma? Doma tāda. Mums tas kolektīvs. Kristaps bija pagājušies ar Dāvi. It kā, nu, un tagad viņi nav, un lai nebūtu tā sajūta, ka nu tagad mēs esam vājāki, tādi tīri emocionāli spēlētājiem. Treneris Bankis ar Jānu piesaistīšanu gribēja iedot spēlētājiem to rekur vēl viens atnāks mums klāt palīgā. Un tajā pašā laikā arī ar to kaut kādu izmaiņām taktiski nelielām. Viņš arī gribēja parādīt, ka mēs neesam gatava komanda, ka mēs neiesim ar to, kas mums ir bijis labs, un nemēģināsim apspēlēt, mēs pieliksim vēl klāt kaut ko. Jā, mēs tā kā augam. Nu, tas bija tas Mesičs un Jānis, manuprāt, iederējās tajā. Nu, kas tālāk? Nu, tālāk nospēlēja tās, pārējie noticēja arī, un viņš pats un aizgāja tā spēle. Nu, tā kā, un to jau nevar atņemt, to, ka Dairis tur ar Janku spēlē kopā, Streļaku jau, jā, un viņi tā jūt, un Tim tur pieliec klāt, viņi jau ir tādi. Viņi tā trīs ir tā kā, nu. Viņi tā kā meistari, jā, nu, jā, o, tu būs tur grūtāk kaut kādu mirkļu, un tur būs lielāka pretī, varbūt lielākas zvaigznes kaut kādas, nu, tur jau būs problemātiskāk, jā, bet to jau nevar noņemt nost, nu, grieķiem nebija tādi līmeņa spēlētāji, nu, lai mēs, kā saka, nevarētu izmantot šo trīnieku, jā, tā kā, nu, tā forši viņš skatīties, viņš tāds labs trīnieks. Jā, un otrā tēma uzskat trīnīšu vēl, un tad no to jā, tas izrāviens aizgāja, tas ļauj tos spēles beigas, nu, nebūs tā kaut kā, jā, nu, tur viņi arī netrāpīja savus, tur kaut kāds metiens. Tiesneši arī bija normāli. Tiesneši bija labi, tajā, tur bija situācija, iedeva uzbrukumā piezīme, ka uz tām provokācijām viņiem tur paņēm roku parādu, tad bija skaidrs, jā, kad viss būs ok, ja būs, tad ļoti minimāli. Tu jau visu laiku runāji tiem tiesnešiem, bez apstājas. Nu, tas ir viņa, jā, nu, viņam jau vienkārši tikot uzsēdina uz piezīmēm, viņš sāk spēlētēm laužiet iekšā un rādat pie. Tas ir viņa stils, cēs, kā visur viņš tā spēlē. Viņš, nu, viņš tomēr tā, nu, teiksim, ļoti koncentrējās. Viņš koncentrējās uz tādu viens uz viens, viņš atrod, kur viņš var vinnēt, uz kur spēlētēm, uz to viņš mēģina tur spiest. Nu, tāds, tā kā NBA vairāk tāda tipa, tāda domāšana, kas viņam ļoti labi strādā arī. Nu, parunāsim par pārējiem spēlētājiem. Garā galā bija liels šaubas tomēr, ja, ka Čavars ar, nu, viens pats tiks galā, bet Gražulis nospēlē ļoti labu spēli. Nu, manuprāt, ja tur visi būs labākie, nu, Gražulis ir nopelnījis vietu sastāvā pēc būtības. To, ko viņš dara laukumā, to neredz. Bet tāds, kāds viņš iemet tur krēlen, tāds grūtajos brīžos un tā aizsardzība un tas viss, ja. Nu, manuprāt, viņš tā kā aizpild visu to. Nu, viņš ir divās pozīcijās. Mums izlec pasešņiks ārā, jā, pirms mača. Nu, un tad Gražulis ir, nu, viņš ir kā piec tajā dienā. Rokas, es nezinu, kur viņš. Rokas viņam ir ļoti gars, jā. Viņam ir, nevienu precīzi pateikt, viņam neraksturīgi latvietim, kaut plus 15 ir, jā, no augumā viņš nav ražvens, teiksim, priekš centra, bet viņa tā plašā, tā, nu, tas to nevar noņemt, ja to plašo to spektru, viņš iekšā ārā tur, jā. Es pat neteikšu, ka šitā bija vislabākā spēle viņam, jā. Tur, labākā, jā, bet tieši vajadzīgā. Viņš tomēr, ko viņš parādījis izlasē ar pēdējās laikā, ka viņš ir kļūst daudz stabilāks, jā. Kādreiz viņš tās piezīmes tur daudzīja, jā. Viņam tur bija 4-5. 28 gadi jau. Nu, jā, un Itālijā labas sezonas, kopumā izšķirošie metieni ir jau 2 gadi pēc kārtas, viņš ir iemetis izšķirošos metienus, jā. Nu, tomēr, kas kaut ko nozīmē, jā. Tā kā es domāju, ka jā, nu pareizi tu saki, es domāju, ka nu nevar jau teikt, ka viņš ir nopelnījis, jā, teiksim, bet, nē, nu, viņš ir visos mačos viņš ir bijis visos mačos, jā. Tas, nu, Čavars jau arī, viņi divi praktiski. Čavars vienmēr sācis. Jā, viņi abi atcerās. Un ļoti daudz man prasīja, kas ir noticis ar Meijeru? Mareku? Jā, viņš ir atskaitījis, nu, vispār vairāk, nebrauc uz izlases, vai jūs neņemat viņu?
Ā, tu domā lielo ne, Mārtiņu. Marek, bet Mārtiņu, Mārtiņu. Mārtiņu. Jā, Mārtiņu mēs. Nu, zini, tur tā situācijā ir kaut kādas tur reizes, kad bija viņam traumas. Arī tagad konkrēti viņam ir trauma tāda. Viņš, viņš spēlē? Viņš spēlē, bet viņam tas, viņš izmanto izlašu logas, lai salāpītu vairāk vai mazāk. Viņš otrs... ir pazaudējis tādu interesi par izlašu? Nē, viņš nav. Viņš, viņš nav pazaudējis komunikācijas. Ir, es domāju, ka viņš atgriezīsies izmaz tajā apritē. Viņš, bet otrs, nu, klāvs ir ļoti līdzīgs tāda smagnē tipa spēlētājs, teiksim. Ja, nu, Nu jā, lielais stiprais, ja nu Mārtiņa uzbrukuma arsenāls noteikti ir labāks, bet aizsardzībā Klaus, es domāju, ir krietni labāks atkal, ja, un, nu, un Klaus vēl labi parāda, ka tab, abiem viņiem īsti, manuprāt, vietas nav izlasē, teiksim. Nu tā, jā, un tas arī tas rezultāts. Nu labi, rezultāts. Bet pasties, mēs paņemam Čavaru un Pasečnieku, ja tu nevar salīdzināt. Vienam ir vārds, otrs ir Latvijas izlasē kapājis no, no A līdz B, un tad ir baigais jautājums, nu kad uz pasaules kausa, kas tad brauks? Brauks tam, kas ir tur, kā saka, meklējis iespēju kaut kur vienmēr, kas saka, meklēt vai tas čals, kas vienmēr brauc un spēlē, tas būs labs jautājums, būs laba izšķiršanās vispār. Smagi iespējams, kas starp viņiem būs jāšķiras, varbūt, nē, varbūt tur nevar zināt, kā tur sagriezīsies, bet no viņiem ir jāatrod klubs, nu to viņš arī aktīvi meklē, nu viņam ir šitā sezona jāpaņem. Nu jā, bet es nesaprotu, tāds ar NBA to nespēlēt, nedabūt līgumu. Nu, tas ir tirgus, tas, tas nenozīmē, ka viņš varbūt ir, teiksim, slikts spēlētājs, vienkārši viņi, jā, viņi ļoti, nu, visticamāk, viņi negrib nolaist savu kaut kā to cenu, cenu viņi gaida mirkli, kad viņš varēs attiecīgajā līmenī un cenā. Tā kā veikalā uzliek uz banāniem cenu, jā, un jā, tad un uz akciju, uz akciju, jā, jā. Tie, kas uz akciju grib tirgus. Un gaida, kad akcija nogrib. Tāpat arī klubu skatās. Vēl es gribēju parunāties, nu, savā ādā pilnīgi zorīgs nebija. Kas ar viņu notiek? Viss viņam traumbi, viņš bāls kaut kāds, viņš pārdriblēt nevarēja. Viņu sedz, sedz, un viņš nevar aiziet garām. Viņš tur mīcās kaut ko laiš bumbu pa vienu pusi. Kaut kāda pārliecības zudums, kas viņam bija? Nu, tu vislabāk ne, nu, viņam, nu, jā, liekas, ka pazīst. Bet dažreiz, dažreiz, nu, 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 viņš arī klubā šogad, teiksim, nespīd tik ievērojami kā iepriekšējos gadus, ja, bet viņam ir hroniskas problēmas ar kājām, ja. Nu, teiksim, ceļiem, ja. Nē, ar ahiliem, ja. Nu, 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 tad nepareizi kaut kādu. Nē, nu viņam ir viņam ir nu, jā, viņam tas traucē, ik pa laikam viņš nevar būt uz maksimumu, teiksim tā. Un kaut kādā mirkli izskatās, ka viņš īsti nevar vairs pārslēgties no tā viena nemaksimuma uz to pilno. Viņš teiks, lielam basketbolam pēc būtības. Nē, mēs esam, nē, viņam nav, viņam tas ir, tas ir, mēs kā, esam. Kā, tik jaunam čelam kaut kas? Nē, viņam viss būs kārtībā. Man tas nekas ir... kronisks nav, viņam ir. Nē, nu tas ir tagad, teiksim, es runāju par kaut kādiem pēdējiem 2-3 mēnešiem. Godīgi sakot, 2 gadus viņam bija ļoti laba veselība, jā. Un tagad, nu, tomēr, nu, visiem kaut kas notiek, slodze viņam liela, jā. Daudz viņš spēlēs ir, jā, un tā, un tagad viņam, nu, mēs atradām to problēmu, jā, nu, viņa tiek risināta, jā, bet tas nav nedēļa jautājums. Tā kā, viņš līderis tur nu, ir. Viņš līderis, un es nevaru viņu F arī ņemt nost, teiksim, daudz, un viņam īstenībā tā ņemšana nost arī ļoti nepalīdzēs, jā, un, nu, pēc tādu 3 gadi, viņš visur bijis klubā izlasē, nu, viņš ir 2,5 gadi visu laiku maucis, jā, nu, viņam ir kaut kāds kritums neliels tagad, jā, nu, mēs tiksim ārā, un viņš tad nav jau... nekas tāds. Nē, viņam viss būs kārtībā. Jā, viņš izstījās ļoti nobijies, bet paldies Dievam, ka bija strēlnieks, un paldies Dievam, kad bija tā vieta aizpildītā, ja viņš būtu tā kā bija Lasman kopā divi, pat vispār nebija tā, tagad jau bija vismaz viņa, kā saka, palaiž uz pāris minūtēm, un viņš tur. Nu, otrs, kas man, godīgi sakot, arī pārsteidz, Rihards Lomašs spēle, arī viņš bija arī kaut kā nesajūt to spēli, bet tas, tas viņa fantastiskais moments, ka viņš visu laiku māk noķert to sods, ja, tas viņa glābi. Un viņš sods nevar iemest. Kas, nu, tā nav pārliecība, kas viņam notiek vispār. Viņš tā kā nejūtās savā ādā. Viņš praktiski bija otrais spēlētājs komandā visu laiku. Nu jā, nu redz, Dairis nospēlēja, jā, teiksim, nu viņi tomēr kaut kādā ziņā. Nu tad Lomikam bija tur kaut kādās situācijās, kaut kādas tur saspils vadītāji nedaudz tur jāpastrādā, jā. Nu, nu, viņš ir tāds spēlētājs, viņš jau bija agresīvs, aktīvs, jā, viņš netrāpīja dažas šmetienas, būtu trāpījis, viņam būtu laba spēle. Bet tas bet... nav tāpēc, ka viņš nespēlēja, ka viņš ir līgumi? Nu, viņš, es domāju, ka tas viņam pretēji nospēlēja, es domāju, ka viņam pat tā, ka viņš nespēlē, tas viņu mudina labāk spēlēt, viņam, viņam ir izaicinājums pierādīt, tas, kas, uz ko viņš, teiksim, to karjeru veidojas, uz tādas savas motivācijas, tāda agresivitāte. Bet es domāju, ka viņš jau ir tāds spēlētājs, un tur jau arī, nu, tā,
Dairim gāja spēle ārē, nu tur it kā viņš neforsēja, un tas ir labi, viņš neforsēja kaut kas nedarīja, kaut kāds muļķības tikai, lai nesamest punktus, un tā ir kaut kāds briedums, zin kā, nu, tas ir tas, kas izlasē ir, zin kā, vot, ne, visi nenospēlēs, tikai ar turkiem atceries, visi nospēlē, jā. Nu, tas, ja tu redzi, tam iet, nu, pastāv bišķiņ pasīvāk, bet... Viņi to saprot, jā? Es domāju, ka jā, nu, tas arī viņam tas briedums ir, nu, nevajag pierādīt katru reizi, ka tu esi labāks par to otru. Jā, vajag vinnēt. Nu, to spēli konkrēti. Tas, man liekas, ir briedums. Redz, palomaši, mēs vēl ar Kristapu runājam. Viņš arī ļoti ilgi spēlēs Spānijā, un viņam bija savu versiju, kāpēc Rihards tad ātri no viņa atteicās. Kas tu domā, kas Rihardam pietrūkst, kad spēlēt, nu, varbūt, Eiropas stiprākajā līgā? Es nedomāju, ka viņam kaut kas pietrūkst, tur ļoti vienkārši situācija. Aizsardzība bišķiņa. Nu, Spānijas aizsardzība, protams, ir ļoti prasīga pret tādu komandas aizsardzību, ja, to jā, bet es domāju, ka problēma jau tur treners, nu kā treners viņu izrāda. Tad tīrākais treners piesaistīja spēlētājs Šīlers. Nu, viņš slikti sāka sezonu, ja, un treneri atlaida, un nu, manuprāt, es neesmu tiešām viņam prasījis, un vismaz nezinu, viņš arī, es domāju, ka nezinu, bet es pieņemu, kad viņš bija pārāk dārgs, teiksim, priekš tā, ko redzēja nākamais treneris, līdz ar to viņš gribēja atbrīvot šos līdzekļus, jā, nevis tāpēc, ka viņš tur būtu vājāks par tiem iepriekšiem, es to tā redzētu, jo, nu, viņa kvalitātes tur, viņš Zaragozā, nu, pēdējā vietā viņa ir. Viņa ir reāli pēc tam. Nu, viņa ir vienīgā spēlē. Da, viņa kvalitāte ir daudz augstāks. Viņš tur var spēlēt un spēlēt tajā ACB. Tā jau no problēma. Tagad spēlēšana Vācijas līgā, tavuprāt, palīdzēs viņam kā spēlētājiem? Nu, Vācijas tāds... līga tagad spēcīgā, kā Kristaps saka, pa Itālijas līga. Ja, tā kā... Nu, viņi ir savādāk. Nē, nesaprot, tur tā, teiksim, arī jāstās treners. Viņam tas spāņu treners, tāds jauns džeks ir, jā, teiksim, diezgan interesants treners. Nu, viņš varētu to Lomažu kaut kādā veidā arī, nu, Nu, teiksim tā, kaut kā vēl interesantāk izveidot, jā, nākamajā kaut kādā, nu, un tur jau arī ir viņiem jātiek, tur, teiksim, astotniekā, tur ir kaut kādas lietas, kas tam klubam jāizdara, viņiem būs pašam interesanti, es domāju. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Redz, tu pateici, tā doma, vod, treners maina spēlētāju. Nu, tas Oldenburgs treners iedos. A tu kā treners, es tā redzēju, kā spēlētāji var pacelt nu, tieši ar savu to funkciju. Nu, kā tu redzi to spēli? Piemēram, ka es biju, es centos, piemēram, tam pašam Holdenam, ja, ka viņš bija, viņš vispār nedeva tālās piespēles. Viņš vispār driblēja un es viņu lamāju, es viņu tur, viņš bija apvainojies, es saku, klausies, tu neesi. Viņš saka, man tur neviens koledžā vispār neļauj tālās piespēles dot. Vēl vienu roku un tā. Nu, ot, un tad es viņu lauz, un tad, ja viņš sāk dot un pretēs liek Kristap viņam, kurš bija pilnīgi pretējs spēlētājs, jā, un viens no otra mācījās, vot teiksim, tu kā treners, jā, tu var tā to spēlētāju padarīt labāk tieši vot tādām individuālām lietām. Bet tu tomēr es vairāk tāds Nē, mums jau ir tāds segments, ka mēs nevaram paņemt un ar meistaru un viņš mums atnesīs uzvars. Viņš ir jāuztais labāks nedaudz. Nu, ir, jā. Bet kā? Tieši ir kaut kāda tev metoda, vai tu tomēr, lai paši spēlē un tā, vai tu tomēr pie tām niansiem ar strādāji? Nē, nu mums ir, nu, zavrot, tur, kāpēc kāds tur neiet cauri, piemēram, jā. Nu, piemēram, cauri gājums kādam, no, tāpēc, ka viņš nemāk pie kontakta reaģēt, viņš saka panikot, viņš nem bumbu rokās, nu, piemēram, kāds kaut piemērs, jā, tu Bet tā jāstrādā. Un tu tur, jā, nu, bet tas ir, tu paņem, mums ir tā, mums ir viens segments, jā, mēs sarunājam, mēs šogad gribam šito izdarīt to spēlētāju, jā, un, protams, arī likt to iekšā kaut kur spēlēs, bet tādas, kad mēs atļaujam tagad, mēs nevaram atļauties tagad, nu, spēlēs iet un caur kļūdām tām baigām tur riskēt un tā, jā, nu, tur ir kaut kāda atkal tā, vienmēr ir tā robeža, tu audzini, tu gribi pielikt klāt, bet tev atkal jāvinnē, nu, cits gads man ir vieglāk bija, saprot, tur uzliec tos 5 džeks, viņi to spēli nokārto, un tad tur, nu, tur var, tagad katra spēle jācīna ārā, ir baigi grūti. Ok, pārēsim pie spēles ar Lielbritāniju, kādas uzdevumas jūs stādat priekšā? Kā treneris sastāvs šai spēlē vispār?
Nu, primārais ir, protams... Atputināt kādu līderi? Nē, nē, nē. Primārais, spēlēs visi tie paši? Nē, būs viena izmaiņa ar pasiešņiku atnākšanu. Viņš būs iekšā, tur kāds būs ārā. Kāds ārā būs? Nu, jā. Bet, principā, no līderiem visiem dosies? Nu, nē, nav nekāds... Jūs teiksim, gribat noturēt to uzvaru, to garšu, ja? Nē, nu, tur tā doma ir vienkārši, pirmkārt, arēna ir izpārdot. Jā, teiksim. Nē, nu jā, nu, mums jā, ir arī nu, jāparāda tas, ka mēs nespēlējam tikai, lai tiktu tur. Jā. Mēs veidām komandu, kas grib vinnēt kādu reizi un tā tālāk. Otrs, nu, tā ir tīrākā cieņa. Otrs, tur ir tas pats tas koeficients, par ko jācīnās. Jā, kad, respektīvi, pie izlozēm. Pie izlozēm, jā, lai kaut kādā, mums tā situācija ir ļoti slikta, ņemot vairāk. Iepriekšā pieredze. No, jā, nē, nu, mēs sākām no pre-qualification. Vienīgā komanda pasaules tagad čempionātā, kas būs, kas sāka, lai kvalificētos uz kvalifikāciju. Principā no paša apakša mums bija Rumānija, Baltkrievija toreiz. Jā. Un tas, jā, nu, pa pašu spēli, galvenā tā ideja jau šodien ir, teiksim, turētos, nu, mums ir 6-1, viņam 1-6. Un tas arī šodien treneris uzzīmē. Un līdz ar to automātiski jau, nu, liekas, ka te jau tagad mēs mierīgi. Un tā nebūs, tāpēc, ka tikko viņi serbiem beigas zaudēja, serbiem, kuriem vajadzēja rīktīgi vinēt to spēli, jā. Un viņiem ir gatava komanda. Viņi spēlē savu basketbolu. Tāpēc viņi nospēlējuši, viņi Eurobasketā spēlē, viņi nospēlējuši ir no... No augusta kaut kāds 10-12 spēles jau, principā. Viņi kā klubs vienā jau... Vienā un pašā sastāvā. Nu, labi, tur kaut kas pamainījās, bet tas kodols, treneris, viss tur jānotiekās. Jā, tā komanda ir dzīva, vesela. Individuāli stipra. Viņi ir individuāli, nu, teiksim, viņi fiziski, jā. Nu, tomēr, nu, 12-11 ar pusi, teiksim, nu, melnādainie spēlētāji vēl tikai Francijā, Eiropā var atrast tādu nu, unikālu, teiksim, izlasi, jā. Un tas mums ir ļoti, nu, tāds... Nedabīgi. Tas ir nedabīgi, tas ir grūti, redzēja, kā mums gāja ar grieķiem, jā, mazajiem, jā. Un šeit būs tieši tas pats. Mums fiziskas komandas ārējai līnijai ir ļoti problemātiski. Vai, ka tev dosičus. Nu, tādā ziņā es jokoju. Nu, mums paši savs jāuztais, tev dosičs ir. Nu, tā kā, principā, spēle ar nākotnes skat, ja, uz priekšu, ja, principā tādu, kaut kādas atstrādāt. Nu, nē. Vai tomēr jūs, kas ir, to mācāt? Jā, nē, nav nekādas nākotnes skats. Es pieņemu, ka varbūt nākamajā ciklā mēs varbūt, nu, tas, protams, nav izrunāts, bet iespējams, ka, nu, kaut pustraumāts spēlētājs, kas tiksim ar kādām komandā, kuriem grūt situācija, varbūt viņi tik netiks aicināti, jā, varbūt, nu, vai atļausim viņiem, tiksim, bet un varbūt kādu jaunu, jā, jo tur čaļi ir tas pats Žagars, jā, nu, žēl, ka viņam tāda situācija, jo viņš reāli, nē, nu, viņš reāli labi kovā. Kaut kāds nelaimes ar izlasim neveicās, jā, bet, nu, kaut kur tāds sajūta ir, jā, ar izlasi, jā, bet viņš klubā spēlē tiešām labi, jā, viņš labi spēlē. Tieši tagad būtu tieši pirmais numurs, kurš ir tāds vilcējs ātrais. Būtu interesanti, jā, nu, labi. Mēs izsaucām Tomu Leimanu, ja, viņa vietā, ja, teiksim, tad kad, nu, mums viņš, nu, viņš ir atbraucis, mums ir viņam jādod tā cieņa, ka viņš ir parādījis to cieņu mums un viņš ir iepriekšējos. Viņš jau ir izvilkt Beļģiju, precīzi, jā, un arī iepriekšējos tur ciklos viņš izvilkt, tā kā, nu, tur ir uz svarīga spēle kopumā tad. Nu labi, tagad, kā teikt, jāiet tālāk līdz februārim pēdējie divi mači, ja, Turcija Grieķija mājās, ja, jā. Uz labas nots un kas pēc tam? Kā vēl, nu tagad jau mēs varam runāt par plāniem jau, nu kādiem teoretiskiem, nu vasara tagad ir 25. augusts, 10. septembris ir aizņemts, nobakots. Kad varētu sākties gatavošanās un kā un ko. Nu es saprotu no trenera, kad tā plus minus tā programma ir, ko viņš ir vienmēr devis pēdējās divas vasaras, ir tāda open gym programma, kur spēlētājiem tiek dot iespēju nākt, regulāri trenēties, lai uzturētu visu vasaru sev formā. Fiziskais. Tur gan fiziskais, tehniski, gan abi divi. Jā. Nu, tāds individuāls darbs, jā, lai nebūtu tās situācijas, kad spēlē. Tas Amerikā ir ļoti... Nu jā, teiksim, un mēs savienību piedāvā tur, teiksim, trenerus, vietas un tā tālāk, jā, lai, teiksim, šie spēlē. Un tur nav tikai tie, kas vakar spēlēja aizvakar laukumā. Tur ir, nu, tajā programmā ir 40-50 spēlētāji kopumā izgājuši cauri. Nu tā kā, ja viņiem, nu kāds, protams, ne jau viss tur nāk, katram tur ir savs tas, jā. Bet tas ir pirmais, un pēc tam es domāju, nu kā jau viss komandas, nu draudzības spēles, un ejam, cik tu nedēļas, man grūti pateikt. Nu tā, tas pēdējā tā tendence ir pārāk tur 6-7 nedēļas, tas jau pagājis. Tur, es domāju, 3 varbūt, tas ir lielākais.
Es tā domāju. Nu, tas ir tur jau spēlētāji. Ir jāsaprot jau tie spēlētāji. Nu, tā mentalitāte, viņi prom no ģimenēm, ir viņiem gal galā par to neko nemaksā, pēc tam viņiem jābrauc uz klubu, ja tu nevari viņu visu vasaru tur marinēt. Nu, nekas tur labs nebūs. Nu, vēl jau apdrošināšanas jautājumi būs. Tas, ir, tas būs viens Cik tur no dienas pirms tiem NBA spēlētājiem. Tas būs trakākais. Jā. Viņam arī beidzās līgums jāstrādā uz jaunu līgumu. Akal būs, saka, viņam tas arī izšķirošais gads. Tā kā... Nu, redz, nu, viņš pats izrādīja uzreiz lielu tādu, nu, ar dvīti. Nu, viņš grūdienu visam basketbolam. Es jau viņam tad gadu apakaļ kaut kā satiku, es teicu, klausies, nu, viņš vispār nerādījās, mēs jau te jokojam par to visu. Apsies, cik liela nozīme viņa vispār ienašanās. Visādā ziņā. Viņš jau mutu pavar vaļā un visu, oh, kaut kas jau notiek. Nu, mēs godīgi sēdēt Latvijā neapzināmies, cik viņš ir populārs, jā, to var, jo viņš tiešām, mums nav tā moda, jā, tur iet klāt, un tad viņš aizbrauc, jeb kur viņi zina, jā, nu, pirmkārt, viņš ir garš, bet, nu, visi viņi zina, viņi ieraug, zina, ka viņi nevar noslēpties, un viņš ir ļoti, nu, jā, es domāju, ka, nezinu, kad nākamais tas būs. Nu, labi, viņš ir vienradis. Tu esi redzējis citu planētiet? Es esmu redzējis, jā. Nu, ko tu teiksi? Es viņu ieraudzīju, kā tev slēšas, viņš ģērba ārā. Es tā nebiju redzējis. Tur tik pamet bumu kaut kur un viņi nezin ko darīt. Un tur tāda kluķa pret. Bet tie profesionāli pretī, tie nav kaut kāda NCAA, tur kaut kāds programmas tur. Paklausies. Ir... Un tur bija tāda situācija vēl Twitterā bieliks, kur viņš paslīdē un viņam tā kā aizgāja. Sterns, un Silver parādīja, jo tam matas kubā, to es. Jo, bet ja tāda nāk ārā, jā. Tagad pirmais ir vienradis, jā. Nu es uzskatu tāds Sabonis jau likās jau uz to laiku, jā. Nu baltais, es domāju, jau kaut kāds brīnums jau mūsu laikos, jaunais, vecais Sabonis, tagad ir Kristaps un tagad ir šitas te brīnums Veju Bēne vai kā tur viņam es nevaru. Nu, bet tas ir basītim baigi labi, kad tik pa laikam māk tādi. Nu, īstumā tas ir super. Un viņi katrs ir dažādi. Nu, ko tur Embits izlasē darīs Francijas, ja tur tāds būs, jā? Viņš nobālēs. Nu, ko, jā, nu, interesanti, jā, būs. Nu, ko, Jānī, paldies, ka atradu laiku. Novēl, tā kā saka, rītā turpināt mūsu skatītājs. Iepriecināt, jo viņi tādu labu tempu ieņēmuši, es saprotu, arī lidmašīnā jautru gāju un dažiem pēc spēles. Nu, ne, Zīgas bija pats tas kritiskākais, ka pēc nu, pirms puslaika vai pēc alas beidzās tajā visā tajā Grieķijā. Nu, jā, nebija alas. Viss mūs izdzēra. Nu, acīm redzot, nu, kaut kur viņš pazud. Viņi nebija gatavi. Nu. Ok, tā kā faniem galvenais, lai arēnā. Alls nebeidzās. Jā, nebūs, būs izskatībā. Okay, veiksim VFA tev, dabiski izlasē jau, kā saka, ir lielais uzdevums izpildīts, un tad jau mēs atkal tiksimies februārī un parunāsim par tiem plāniem. Tā kā veiksim. Paldies, jā. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficenti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm.